Kultūras pils ir koncertzāle Daugavpils Ķīmiķu mikrorajonā, jeb apkaimē. Vēl pirms pāris gadiem te pārsvarā uzstājās mūziķi no Krievijas. No repertuārs ir mainījies, piemēram, te viesojās ukraiņu baletdejotāji. Koncertzāli šo pārmaiņu laikā vadīja Harijs Vucins. Šo pavasar korupcijas novēršanas un apkarošanas birojs viņu sodīja par amatu apvienošanu. Es kā uzņēmējs saprotu tā, ja man nav paraksta tiesības, tātad es neesmu amatpersona. Un es nebiju direktors, es biju vadītājs vietnieks. Manam uzņēmumam nav neviena līguma ar spēkā esošā ar vienības namu, un faktiski es neredzēju interešu konfliktu nekādu. Tomēr no atbildības viņš nevairās, sakot, nezināšana no tās neatbrīvo. Samaksājis sodu un turpinājis strādāt. Līdz novembrī uzzinājis, pašvaldība meklē kultūras pilī jaunu vadītāju. Latvijas televīzijai zināms, ka reorganizāciju kultūrā dome pamato vēl arī ar skatuves aprīkojuma uzņēmumu karteli. Par to sūdīta firma, kas uzvarējusi iepirkumos Daugavpilī, un Harijs Vucins piedalījies to organizēšanā. Konkurences padomē gan norāda, konkrētajā kartelī pasūtītāji netika kvalificēti kā atbalstītāji. Pasūtītāji bija vairākas valsts un pašvaldību iestādes, ne tikai Daugavpilī. Jebkas, kas ir nosacījis šobrīd kultūras pilī, tas bija noteikts vadītājiem, kurš bija paņemts uz laiku kā pienākuma izpildītājs. Un kā reiz veicot reorganizāciju, pašvaldība bija arī noteikusi, ka būs izsludināts konkurss uz jaunu vadītāju. Bet kā jūs vērtējat līdzinējā kultūras pils vadītāja darbu un pašu pils darbību? Ļoti pozitīvi, ļoti daudz pasākumu. Konkurss noslēdzies, un kultūras pilī nu atrasta jauna vadītāja. Vēl nesen izsludināts arī iepirkums par pārmaiņām kultūras pils mazajā zālē. Harijs Vucins stāsta, ka zāle nesen apskatījis mērs un spriedis, ka šeit varētu rādīt kino. Andrejs Elksniņš gan uzsver, ka iecerēts veidot apkaimes kopienas centru, kurā varēs tostarp skatīties filmas. Un vai tas būtu, piemēram, National Geographic izglītības iestādēs, kur vesels posms varēja atnākt, lai no arī kāds romantiskais vakars vecākā gada gājuma cilvēkiem? Es neticu, ka šeit nāks cilvēks skatīties kino uz tādu stāvokli telpām, kādas mēs ir pašlaik. Līdz apmēram pandēmijas sākumam kinoteātris Daugavpilī bija. Tas darbojās iepirkšanās un izklaides centrā Ditonnams. Pirms apmēram gada radās cerība, ka kinoteātris Daugavpilī atgriezīsies, jo reklāma vēstīja, drīz šeit atvērsies Skyline Cinema. Tiesa ar šādu pašu nosaukumu darbojas divi kinoteātri Baltkrievijā. Ditonnamā par īrnieku saistību ar Baltkrieviju nezina, bet norāda, ka telpas īrē Sijā Silver kino. Šajā uzņēmumā norāda, saistības ar Baltkrieviju vairs nav un kinoteātris Daugavpilī būs. Ja privātajā sektorā neviens to neuzdrošinās, tad pašvaldības saredz, ka varbūt tomēr tas mums ir jādara. Iepriekšējo kinoteātri Silver Screen valsts valodas centrs vairākas reizes bija sodījis, ka filmas svešvalodās netiek titrētas latviešu valodā. Vai valodas lietojums Daugavpilī ir šķērslis kinoteātriem? Andrejs Elksniņš atturās spriest. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.